labi gatavojamies jau. Lai varētu Rīgā, lai Rīgā varētu uzvarēt, jau nopietni jāgatavojas. Latvijas čempionātam arī nopietni jāgatavojas. Un man daudz skaitījums, spēcīgi zēni, meitenes labs. Būs labi. Gatavojamies nopietni jau otro gadu šī komanda ir. Un domām, ka mūsu gads attaisnoties. Ļoti, ļoti daudz sniega, mēs visu laiku slēpojam. Un šeit ir kā dienvidi. Es neesmu īsti skolotāji, esmu audzēknis. Nu, es atbraucu līdz palīdzēt. Nu, šīs abas meitenes ir Andra Vitauta Kļaviņa audzēknis. Trenējās jau kādus gadus četrus. Tā kā volejbols viņām no sviešu un taudzes bumba, tas ir praktiski pamestā. Kāds laiks Ventspilī? Vakar bija. Aizvakar. Skaists. Bet īstenībā tas sniega nav. Mēs dzīvojam dienvidos, kur ir zēni mums? Dzelta. Mūsu kaimiņu skola, ceturtā. Jā, vai ne? Jā, jādabals zēni arī, vai ne? Mēs tā ceram, ka viņi mūs arī, mēs viņus arī, vai ne? Līnija skaitās lauku. Tie dārā un ar to bumbu? Es domāju, ka tad mēs nesodām divreiz. Pēc pirmā panta, jā, kad ņemam. Jūs noķer, ja jūs noķer, bumba paliek laukumā, pie tā arī paliekam, ja tiesa. Ja gaisā paņem, tad viņam arī, ja viņš driblē, tad atrodo. Jo ja viņš tā vārkas laukumā paņem šitā, tā skaitās viņa bumba. Es tās sestās saprotu, ko mēs darām, jo kurā brīdī. Ja gaisā paņem. Kopā ir 13, ja es nemaldos, 13 meiteņu un 13 zēnu komandas. Divas apužupas zēnu, divas apužupas meiteņu. Izlozu veicām un nu, redzēs, kā iestiek tālāk. Divas stiprākās no katras apužupas, kur izspēlē savā starpā krustu. Un cīnās par godalgoto Latvijas čempionu titulu.
šitādi mums iet. Ar mešķiem vēl viena spēle. Jo. Vēl ir jā! Kā vēl? Mums labi iet? Vēl nevienu esam zaudējuši. Četru uzvaru 0 zaudz. Labākais, nu ko var teikt. Super, apsveicam. Priecājamies. Paldies. Paldies. Stella, Cindija, Elīza, Marta, Katrīna, Inese, Līza. Jā, Baņata. Autante. Sabīne. Modis. Prieks iepazīties. Paldies jums. Šo vietu Latvijā izcīnīja, kas mums izcīnīja, piedomā nošpikot, un Ventspils, pirmā pamatskola, lūdzu! Tautas pamatskola, lūdzu! Katrīna sanāk pēc diplomiņu pēc kausā. Čempioni lūdzu, Rīgas valdes arī sākumskolā. Lūdzu tev. Un komandā spēlējā. Tās būs. Baņutai, lūdzu, čempionīte, Alacis. Čempionīte Inese, lūdzu. Līze, lūdzu, Malači meitenes.
Katrīna, kur mums Katrīna? Super! Sindijā! Sindijā ir! Skaļu aplausu un smaids! Stella! Kur mums Stella? Oh! Un kur mums Marta? Ir Marta! Super! Cik daudz es šodien čempionu sasveicināšies? Vai? Kur Kate mums ir? Kate! Reka čempionu Kate! Super! Elīza! Lūdzu! Un Sabīne! Super! Sabīne, es riedošu! Aplausi, meitenes! Trešo vietu starp zēniem ieguva Sigulda, Lūdzu! Kausiņš! Un otro vietu starp zēniem Latvijā ieguva Rīgas 47. Vidusskolā, Lūdzu! Čempionu titulu ieguva kuri? Jaunā rupē! Kāpēc sotā! Lodzulis! Čempionu komandā spēlēja čempions Valters! Vēlreiz trīkst ir sasveicināties! Ja tu vēl medaļu gribēt, tu varētu nākt vēlreiz! Čempions Rudolfs, kur mums ir? Lūdzu, Rauks, Rauks čempions! Kur vēl Mārtiņš, atkal čempions! Vēl, vai Jaunmaru tad ir čempions dzīvo? Kā izskatās? Reinis ir? Roša! Rīčārs! Sirds, malats, robes, arī čempions, kur? Mareks. Rudolfs, tās, kurš vēlējās. Labs rokas pieviens. Čempions Gaķis nāk, kur Gaķis drošāk prieks tev arējā smaidu reizē. Un tā Reinis ir mums! Ir Reinis! Tas ir vēl spaiga labais, skolotais viņu slavē! Draftā paņems! Tā! Hihi! Mazais visi nokārtoja! Un čempions Karolfs, Lūdzu, kur viņš ir? Sāslimis! Bet viņš trenējas kopā! Tad iedosi viņam arī, lai aizved, ja trenējās kopā, to skolotājiem iedos. Un,